Džemas Kulme kategoriski norobežojas no apzīmējumiem lielā jubileja un slavenā mākslinieca. Parasti jubilejās un dzimšanas dienās viņas nav Rīgā vai Latvijā. Šodien Džemas Kulme ir savās mājās Meža parkā un viņai neizdevās izvairīties no panorāmas apciemojuma. Lielajā jubilejā pie slavenās mākslinieces devās Andrejs Valmārs. Labdien! Andrej! Labdien! Labdien! Sveiks! Labdien. Jā! Tās esot jūs mīļākās puķis krizantēmas, jā? Jā, man patīk. Man visas puķis patīk. Bērnībā Džemas Kulme dzīvoja Rīgas centrā. Uz Meža parku viņu veda, lai bērns redzētu zooloģisko dārzu. Braukuši ar ormani, brauciens maksājis 5 latus, dārgi. Sviests, man liekas, maksāja 2,50 lati kilogramā. Tas ir 2 kilogramas sviesta. Un sviestu pirka tomēr tikai 100 gramu vai 200 gramu. Atgriešanās bērnības sajūtā ir mākslinieces jaunākajos darbos – naivisma stilistikā. Ir kā aizmirstot iepriekšējo pieredzi, sasniegto, novērtēto. Tomēr bērnišķīgi reizē es tur esmu tādu abstraktu domāšanu ielikusi. Te ir no tādas tā kā spēcīgas diezgan glezniecības, bet arī tāda brīva triepšanās, straipīšanās, dzīvošanās ar krāsām. Vienkārši tāds prieks par dzīvi, prieks par prieku, prieks par priecāšanos. Uzrunāt arī to skatītāju, atver savu būtību, atļaujies. Kāpēc nē? Tev ir laiks, vēl ir laiks. Skaidrs, ko darīt, ko nedarīt? Drusku man rēgojās, ka es esmu tā kā tā vecā tante, kura, tā sakot, kurai vajadzētu pārlasīt to vecas sievietes lūkšanu. Ko nedarīt? Daudz nerunāt, apgriezt, apcirpt, pašu galveno pateikt. Man kaut kā ļoti sakāpinās uz vecumu, interese par visu ko. Drusku pa daudz. Un tā ir laikam vienmēr man ir bijusi tā vajadzība, nu, kur ko ieraug, kas nenorit tā kā vajag, tad tā kā iejaukties vai. Bet tagad vienkārši tā interese un abrīns. Interesanti. Kā ir 90 gados? Nē, Andrej, zini, vecums tomēr ir ļoti foršs. Es esmu tagad vecumā atbrīvojusies no visas, no tādas piesardzības, no tā, ko publika par to domās, ko cilvēki teiks. Tas man ir jau pilnīgi vienalga. Tā kā, nu, ļoti labi. Ļoti labi. Andrejs Valmārs, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.